numurs, pēc vēl trūbuļē. Kāds ir numurs, pēc vēl trūbuļē. Numurs nezināms, ja tev zvan, tas var būt Laura Sinti vai Svetlāna, jē. Kāds ir numurs, pēc vēl trūbuļē. Kāds ir numurs, pēc vēl trūbuļē. Numurs nezināms, ja tev zvan, pacel augšā trūbu un ar to būs gan. Lēdies un gentlemāņi, lielie un mazie, vecie un jaunie. Es pieskaitu vecajos. Esiet sveicināti pacelt trubu jaunajā 4. epizodē. Nu, pirmām kārtām, nu, sirsnīgs paldies par izrādīto mīlestību iepriekšējām 3 epizodēm. Jūs esat labākie. Tā saka Interes Busulis un arī šobrīd treneris, žurnālists, sportists un kas tik vēl ne, jā, redzot visas manas medaļas un vispārējo, Lauris Zalāns. Tieši tāpat arī mums šodien studijā ir pievienojusies Sintija Leimane, kas... Un paskatieties, kāda Lauram ir zelta medaļa. Bet man ir labāka zelta medaļa šajā studijā, jo pie mums šodien ciemos ir... Naurēs Miezēs! Ei, tu nost olimpiskais čempions 3-3 basketbolā, žēl, ka vienītī. Kur pārējie? Čau visiem, pārējie trenējās un ir aizņemti. Paldies jums, ka jūs man uzaicināt, es varēju izrauties no treniņa. Man ir spēcīgi vīrieši šodien blakus. Jā. Jo viņiem mūsas ir. Bet man ir pierādījums, ka esmu olimpiskais čempions. Salīdzinām medaļas. Kura labāk? Raksti komentāros. O, nu, Laura, sorry. Tu zini, kas tarp sievieti? Tā ir sievieti domā? Jā. Nu, varbūt tā palīgs vīrietis. Ar krūtī. Jā, noteikti. Otrām kārtām mēs gribējām pateikt paldies mūsu atbalstītājiem šīs sezonas. Un tie ir neviena citi kā Super Guardia Čiponi Lejs. Vai? Jā. Ei, tu nost, mēs sēžam blakus olimpiskajam čempionam, tu to saproti, tu to Star, saproti? Tad treneris neskatās. Bet Raimond, lai tiktu neskatās. Līdz olimpiskajam čempiona statusam, nu, tu zini, kāds ceļš ir jāzina. Kā tu zini? Tāpēc, kad es atceros, ka bija pirmā filma no geto uz olimpiādi, un tad viņi tikai gatavojās uz olimpiādi. Arī to varat noskatīties, re, kur parādās notifikācija par filmu. Tagad būs vēl viena filma pavasarī, kas tagad... Kaut ko bija dzirdējis, jā. Jā. Mums staigā līdzi kameras Džeksas, lai filmē kaut ko. Rolands, shoutouts Rolandam. Un tagad decembrī būs... Mana dziesma. Jā, pareizi. Nauris būs reperis. Esi man tā lēsā. Jā, to dziesma. Tā decembrī iznāk grāmata no geto līdz olimpiskajam zeltam. Īsta grāmata, īsti vārda autors Edgars Gertners kopā ar geto, jums sarakstījis par Džekiem grāmatu. Bija intervijas ar viņiem, viss backgrounds to, kā ir gājis līdz olimpiādai. Es arī nezināju, kad tika intervētas tur mūsu otrs pusītis, sievs un vecāki. Tā kā baigi incidentā. Mums nezinot. Un ir iespēja jau kaut kā pieteikties? Jā, ir iespēja iegādāties grāmatu shop.getogames.com priekšlaicīgi ar Džeku parakstiem. Un starp citu, tagad var balsot par MVP šīs sezonas. PVM. Tu esi PVN. Šķidrā līdzi. Šis bija lieki. Vēl, kas tā nedara treners? Kurš pirms tam sūkāja to? Raimond Feldmani lūdzu piesaukt. Svilps nav jāsūk. Lūdzu sazinies ar Lauru Zalānu Raimond Feldmani, jo viņš pat švilpi nemāk nošvilpi. Švilpe, tu? Švilpi. Nošvilpi. Sāmas. Lūdzu, paņem. Nu, kas man jādara, ka iedodu startu? Tātad, tev būs jāzvana uz autoservisu, bet tu gribi taisīt pats to mašīnu. Tātad tu viņam zvani saki, jā, dodiet man vietu, dodiet instrumentus, es pats te močīšu tagad. Ei, tu nozvi, šitā ir tik forša sajūta. Autoservis. Sveiki. Sveiki. Zdravstvici. Kā jums iet pirmkārt? Labi. Prieks dzirdēt. Jums zvana Arnolds. Mana mašīna ir saplīsusi, es vēlos viņu sataisīt kādā labā servisā, bet vai ir iespējams, ka es jūsu servisā pats viņu laboju? Nav tāda iespēja. Jums ir 5 pacēlējumi, 5 meistari. Tad vienu meistaram jāiet. Mums vienkārši, manai mašīnai vienkārši ar ričāgiem ir problēmas. Kā jau uz ziemu. Nu, es tev varu iedot priekšnieku numurus, ka varu viņam pazarēt, es tev aizsūtīju. Bet es zinu, kā es varbūt sākumā varu izstāstīt to domu, jo zinu, kā ar priekšnieku, es zvanīšu priekšniekam, tur būs kaut kāds kurtizāņu uguns, kurš baigais. Jā, bet nu viņš nosaka to, vai varēs to, vai ne, es baigi ne. A viņš tāds lādzīgs ir, vai? Ja viņš... Lādzīgs, tad viņš lādzīgs. Un viņš varbūt niķīgs uz darbu atnāc, ne?
Jo man ir visi dokumenti par etiķi katrā ziņā. Nu, visi dokumenti kārtībā. Man standarta situācijas, tas ir mans valsts. Jā, bet zin kā, varbūt es varētu... Jo es vēlos, man ir tāda veca mašīna Žiguls, ko es gribu tagad sataisīt. Un man ir... Es atvainojos, es atvainojos, tev baigais bārbērs. Nav varianta jāparaksta. No kurienes jūs? Jūs varianta. Jums skolā no kaut? Nē! Un atnāca īziņa no viņa. Jā. Viņš iedeva priekšnieku numuru. Kurš no viņiem ir Nauris Miesis, jūs zināt? Viņš ir čels, kurš man ir kaut kāds. Treneris Naurim tas ir. Jā. Ребятушки, давайте быстрее. Давай по одному, по одному. Es jau domāju, kas pa balagānu. Viņam tur telefonā skan. Ļoti labi, ļoti labi. Ej, tu nost. Ja vajag arī no manis parakstu, lūdzu, lūdzu. Es jūsu vietā nedotu viņam parakstīties uz bumbas. Tu pēc tam neiemetīsi nekad iekšā. Jau nost. 1, 2, 3, 4. Tā, pūzienas jums tevi. Nu, davai tam vēlreiz, jā? Tu esi labākais. Jā, es esmu labākais. Tu esi labākais. Pats tu labākais! Malič, malič! Nu, ļoti foršs pārsteigums. Jā, paldies. Ļoti foršs pārsteigums. Jā, bērniem arī uzreiz izdevusies diena. Es tik nezinu, vai tur otrā galā tam Džekam tagad neradās vēl kaut kādas papildus jautājumi. Viņš uzreiz sasauca visu savus darbu kolēģus, teikt, klausties bija viens, dīvains klients. Bet viņš ir atsūtījis arī telefonu numuru. Priekšniekam. Ļoti labi. Tā kā viņš nelikās, ka tas ir dīvaini. Jā, viss kārtībā. Sveiki. Labdien. Man jūsu kontakts iedeva jūsu darbinieks saistībā ar servisu. Lūdzu. Es vēlos izmantot jūsu servisu pakalpojumus, jo vēlos sataisīt savu automašīnu, bet lūgums ir tāds, vai es viņu pats varu taisīt. Protams, es par visu samaksāšu, par visiem jūsu inventāriem un viss tā. Jo ir tāda situācija, kad es vēlos, man ir Žiguls, es viņu vēlos sataisīt un samainīt pret Moskviču, kas ir mans bērnības sapnis. Lai es tevi pareizi saprotu, tavs jautājums ir, vai tu vari taisīt mašīnu pie mums servisā, pats viņu taisīt? Jā, jo Žiguls, viņš saplīs un to visu izdarīja mana sieva. Zin kā ziema nāk, viņi izdomājas, ka viņi grib būt piedalīties rallijā un visu kaut ko un sāk testēt visus savus spējas un, nu, goda vārds kaza. Jā, bet es tevi vispār nepazīstu, tu esi cilvēks no malas. Nu, bet jūs visus pazīstat, kas brauc pie jums uz servisu? Man... Nē, bet viņi jau ir... Robertu Vītolu pazīstat? Nestrādā. Kādu? Robertu Vītolu. Nē. Kādi ir varianti? Nu, es svešiem cilvēkiem neļauju strādāt savā servisā. Nav tādu opciju. Nu, labi, ja mēs nevaram atrast kompromisu ar servisu, bet ko jūs sakat par Drag Race? Ar ko tev bija runa? Ar kuru no mehāniķiem? Es nezinu, man vienkārši bija numurs, man iedeva. Tas pats Roberts Vītols iedeva viņu numuru un... A kā tu to iedomājies? Darba dienā, darba laikā nāks rūvēt mašīnu? Nu, var arī brīvdienās. Labi, es sapratu, ka... Nu, labi, es sapratu no jums, ka jūs neesat pretīm nākoši, tad es ļoti atvainojos. Johai D. Pretim nākošs? Nē, es... Es pirmkārt mēģinu saprast tavu piedāvājumu un uz tavu apgalvojumu, vai es esmu vai neesmu pretim nākošs, tur pārsteidzīgi pieņem lēmumu. Lai es saprastu, vai es varu saskatīt kaut kādu pretim nākšanu, man vispirms ir jāsaprot priekšmets, par ko tu prasi. Kā tu to redzi? Nu, pie jums servisā labot automašīnu. Johai D. Es tev... Prasu, tas ir darba laikā, darba dienā? Jā, vai jums ir aizņemts tas viss? Nu, protams, ka ir aizņemts. Nu labi, diemžēl, paldies, tad Johai D. Tad meklēšu iespēju Johai D. citur. Labi. Paldies. Nābaga cilvēks, viņš bišķiņ sadusmojās. Jā, drusiņ sadusmojās. Bet pa Drag Race viņam bija interesi bišķiņ. Ja neļaušu braukt, tad aizsīt pie sejas, nu tad avai laiži un Drag Race! Es uzrakstīšu īziņu, satvainojos, tas bija mans brālis. Mans sieva uzrakstīja, bet tā nav mana sieva, kuru es nosaucu par kazu. Tā nav, mana sieva ļoti labi brauca mašīnu. Nu, forši kādas sajūtas viskārtībā? Biju satraucies, kad es sāku dusmoties bišķiņ. Tavs smiekli nenāca pašam? Man nāca, bet zin kā, ja es smietos baigi, nu tad viņš saprast, ka
es esmu Jefiņš. Bet es domāju, tāpat domāju, ka esmu Jefiņš. 3 punkti. When you're smiling, when you're smiling, the whole world smiles with you. Keep on smiling. Viens smaids var ceļot tālāk nekā tev šķiet. Kopā mēs varam likt pasmaidīt visai pasaulē. Dalies ar smaidiem kopā ar Leijs. We are back in the game! Nu, Sintī, tagad man būs jāzina. Jā. No, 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 no. Tu šodien zvanīsi uz frizētavu, bet tu esi plikpauris. Un uz Ziemassvētkiem tu gribi, lai tev izskuji skuji. Pagaid, bet plikpauris. Plikpauris. Nav matu. Bet to tu nepasaki uzreiz. Zrasi, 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 labdien. Labdien, labdien, labdien. Latviski, krieviski? Nu, laba krieviski. Nu, bet ja jūs krieviski, es latviski. Varēsim tā? Nu, pamēģināsim latviski abi divi. Tad sākam ar latviešu. Sveiki, labi. Sveiki. Ješka no Juglas traucē. Apču! Kas traucē? Ješka no Juglas. Apču! Bet viss kārtība. Es nesaprotu. Ješka no Juglas. Tas ir mans vārds, tas ir mans vārds. Es tā tik iepazīstos. Nu, labi. Jā, jo man teica, ka jūs sauc Natalija. Pravim? Es esmu. Jā, jā. Nu, prieks iepazīties. Paldies, tāpēc. Es gribēju pieteikties tātad pie jums na stričku. Na stričku? nu jā, labi. Jums vajadzīk frizieris. Jā, jā. Jā, kad jūs gribējat? Nu, kad jūs varat? Sakiet. Pum, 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 pum. Es varu vai šodien no vakara, vai rīt pēc pusdienā. Rītā pēc pusdienā. Labi, ja takoj, nu, abizacinī pa stričņik nada. Nu, ja tak tokai rabotu, ap drugom nerabošu. Nu, labi. Jānis Skutelis, mans čoms, iedeva jūsu telefonu numuru. Viņš arī pie jums iet griezt matus pareizi. Jānis, Jānis, man vajag redzēt fotogrāfijas. Jā, nu labi, bet es gribu tomēr izstāstīt, kāds ir man tas matu griezums. Es to pats esmu iesaucis, īpaši zilais valis, manas māsas babņiks. Tā viņu sauc to pastričku. Aha. Un tā ir tāda, nu, uz Ziemassvētkiem, cipa speciāla. Tā ir tāda, nu, tā kā... Eglīte, jolečka, nā, uz sāniņa, šī te uz galvas, cipa. Jā, jā. Un nu, tas... tad varbūt mēs varam uziet uz redzi, tad var, kad jūs varat, nu, vakara šodien vai rīt pēc pusdienu. Man labāk ir pēc pusdienu, man bērns uz dāru, bērndārs, man... Jā, jā. Kā jums? Būs placentas kondicionieris. Pilnīgi jāsaprot viss tā. Bet par to stričku, viņa varētu tā, jūs varat uztaisīt visu, ko vajag, ja? Nu, principā jā, man nebija tādas problēmas, ja vajag to. Nu, nebija tādas problēmas, ko es nevaru. Jā. Sakiet, lūdzu, cik ilgi jūs jau strādājat šajā te industrijā? Jūs joko par mani. Nē, man te paralēli vienkārši es esmu pie vectēva, viņš griež bārdu sev. Viņam tas skan arī fonā, tas matu tas. Uz sūtnēm bija uzrakstus, ko un kā. Bet man iedeva Jānis Skutelis, viņš neteica. Labi, es gribēju vēl ātri par to stričku savu izstāstīt. Kāpēc jūs smējat? Jūs smējaties par mani! Nu, tāpēc, ka jūs smējat no mani, es smējat no jūs. Jūs. Jūs griežat arī, nu, piemēram, ja ir problēmas ar matiem, tā kā problēmas ar matiem, nu, ka tādi jau uz lisoci pavelk, tad jūs arī tādiem strādājat? Nē, saprotu. Nē? Nesaprotu. Nu, вот короче, если есть, ну, пацан почти лысый, вы можете arī, ну, с этим работать, да?
Ну, получается, как бы пока, да, так подстричь, понимаю? Ну, типа того, да. Ну, естественно. То есть он ходит сильно короткая стрижка, и пока подровнять, выровнять постепенно, да. Да, потому что, ну вот... Jo es ik pa laikam pats arī tā kā mēdzu nogriezt matu sev. Un tad es, jo man ir tas, nu gandrīz lisaks, mne vot pačti lisī. Jā. Tad, kad es to daru, es vispirms iesmērēju galvu, putojas kā vannas putas man uz galvas, un tad es ar skuvekli cita pārēju. Man iepazīties, bet negriež matus. Iepazīties? A kā jūs uzminējat? А тапец. А как вы угадали? Вот так угадала, потому что никогда мне не звонят вот так вот. Если хотят подстричься, мы договариваемся и все. Ну ладно, ну и что теперь, а? Зачем познакомиться хотите? Ой, ну ладно, ну тогда, может быть, познакомимся. Придется по-русски разговаривать. Ну, я на оба. Я на оба языком говорю. А надо оно вам, это знакомство? Ну, может быть, можем где-то пойти потанцевать. Нету времени на танцу. Ну, это можно. Пока. А тогда, когда потанцуем, скажем друг другу, каман беси и кату треси. Не, у меня семейная жизнь, у меня есть муж. Ну вот. А как я так попал? Я не знаю. А вы знаете, где я ваш номер? Не знаю. А хотите узнать? В принципе, я предполагаю, на какой-то страничке. Да, вот на той страничке, вот точно. Да, общения мне точно не хватает. Дома у меня так скучноватенько. Ну тогда что, мне сегодня бариста? Баста? Баста, да. Да, сегодня баста? Да. Я не могу так пойти гулять, к сожалению. Может, и к счастью. Ну ладно, спасибо вам большое. Приятного вам дня и, ну, может быть, на другой раз тогда, да? Да, хорошо, до свидания. Paldies, nav par ko, nevajag teikt neko. Jā, neko uzreiz. Visu labu. Ei, tu nos! Šis bija jaudīgi! Te ir daudz ko teikt, bet beigas man stāv. Kas tas bija tik uz tīk? Norukšķināja no priekiem. Blin, cinti! Kas tur man uz galvas tagad notiekās? Te tiešām bija tāds vienu brīdi. Nu, nenogriez pie Natālijas frizūras, mums pie Sintis nogriez. Paldies, Sinti! Neviens jau nezin, kā tas viss bija pa vidu, kāda tā zupiņa bija vidū, vai ne? Nu, tā, ka līdz asinīm, līdz pēdējai pilītei, un mani tas vienmēr iedvesmē. Noteikti, paņem, nopērc un izlas. Būs inčīgi. Nu, mēs esam pēdējā zvana priekšvakarā. Nauri, smiesi, dos zvanītai Sintijai un Nauri, tu nu ķeries klāt un stāsti. Tās viņš. Tu zvanīsi uz boksa klubu, pieteiksies uz treniņu. Nu, tu gribi tā kā būt profesionāli bokseri. Tagad tu gribi sākt trenēties, jā, un jā. Cerams, ka tu nedabūsi pausīm, bet... bet pats ir. Jā, halo. Halo, sveiki. Sveiki. Šeit jums zvanas Zane. Es gribēju pieteikties pie jums var pieteikties uz boksa treniņiem, ja? Jā, jā, var. Jā. Es gribēju pieteikties... Jā, grupu individuālos? Nē, nē, individuāli. Es gribu tam visam pieiet tā nopietni klāt. Ok, jā. Kas mums šodien? Šodiena, kad jūs varat sākt? Principā labāk būtu no decembra, jo es tagad vēl neesmu uz vietas. Un es uzreiz tad gribu pajautāt, kad varētu būt man kaut kāda pirmā cīņa ar kādu. Cīņa? Jā. Jūs esat trenējušies iepriekš? Nu, es esmu kausies dažreiz. Nē, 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 nē.
Man jāpaskatās tā, ja mums ir jo es skolā gāju teikt, man do, judo, karate, ar džudistiem tur kopā, tā kā man ir pieredze. Nu, tas ir poši, bet tas ir jāskatās, man grūti tā pateikt, ka teiksim, mēs tam un tādu uzmanās, cīņa var nozumt, bet jau pirmajā treniņā. Bet tā cīņa ir tā kā, nu, savstarpēji, kas ir tā kā šajā sportā, nu, no mūsu, nu, tā kā no mūsu grupas, vai? Jo es negribu, nu, tā kā nevajag uzreiz pārspīlēt, es jau arī saprotu. Nu, jā, jā, tur mēs sākumi jāskatās, kā viņš sanāk, tas ir kā šī sporta veids. Tad jau skatīsim, tad no sākuma es jau būs grupā kaut kur pāris pārstāvēt. Jo es esmu tāda normāla lauvena, es esmu gatava tur uzreiz uz visiem simts. Visi ir gatavi, bet tur jāskatās, vai sanāk, vai var realizēt. Es gribēju vēl uzreiz pajautāt, kamēr es neesmu aizmirsusi, tagad es skatījos, tur ir jāliek tas galvā, kā viņu sauc. Jums cik jums gadi ir? Man ir 26. Jo man vienkārši problēma liela, man liels čainiks, nu galva liela un tad... Kas tur pēc izmērumu, tur piemeklēja ķiveri un izkārt, ja man sievietes starpēja ķiverēs. Ja ir profesionālās cīņas, kur nav ķiveri, bet amatē boksājumi būs cīņi, tad ir obligāti ķiveri, jā? Jūs varētu pēties profesionālo boksu vai jūs amatē? Es neesmu nekad gājusi, bet gribās tā kā uz profesionāli, jo tas nebūs nekāds kis mjau, tas būs tā kā nu pa nopietno. Visur būs pa nopietno, amatieros tad grūtāk pat viņi daudz ir. Grūtāk? Nu es negribu vienkārši iestāties, negribu tajos amatieros iestāties, lai nedomā, ka es esmu kaut kāds memmītis. Nē, amatieros ir grūtāk sagatavoties šīs dienas, tur ne tā vienies nedomās. Un jūs pats mani trenēsiet, ja? Jā, vai mēs vēl būs vēl viens treners, kuris mans kompēc. Jo jums tāda laba balss tāda, nu. Tas vēl būtu ir mānīgi. Ko tik ilgi tur zīlēt uz priekšu un runāt par cīņā, mums jāsatiek, viens otru jāpaskatās, jā. Ja es vienkārši redzēju bildi un es vienkārši likās iemīlējos jau jūsos un tā vēl balss un es gribu uz 100% iet uz to balss. Ko tad jūs to bildi redzējāt? Man atsūtīja jūsu bildi. Jā, māma man atsūtīja jūsu bildi. Jā, māma, jā. Uzskārdzam, ļoti patīkam. Tad tā cilvēks grib augst, tagad jau vairāk tad atvarīt sevi. A jūs esat džungļu fans? Džungļu? Ko nozīmē, tas ir džungļi kā dabas? Nu, jā, tā kā... Kāds gadi džungļi? Only fans! Kur tu redzi džungļi? Tu man iedevi, tu iemācies rakstīt latviešu burtu. Visi saprat izņemot teikt. Katrā ziņā Lauvena ir atkal iemīlējusi. Es viņam arī šķīs atvainojies pārzinīšu pēc darba, viņš atsūtīja īkšķīti. Un turpiņš atot. Draugi sirsnīgs, paldies, ka noskatījāties šo te epizodi. Mans vārds ir Lauris Zalāns, tā bija Sintija Leimane. Šis ir Nauris Miezis! Aplausi! Spiediet īkšķīti uz augšu, subskraibojiet, komentējiet un tiekamies jau nākamajās Pacel trubu epizodēs. Paldies mūsu atbalstītājiem, paldies jums skatītāji. Līdz nākamajai reizei! Čau!